Nu ko, esat sveicināti jaunā 2 centu video kopā ar mani, Rihārdu. Jā, es nekur neesmu pazudis un vēl joprojām atrodos šajā kanālā. Un šodienas video būs tā, ka mēs drusku atgriezīsimies atpakaļ, ar ko mēs sākām šo kanālu. Un mums bija tāds divas video sērijas par to, ka es, Rihārds, mēģinu notievēt. Taču zēpāl. Lai gan man tik bieži vairs nesanāk aiziet uz to svaru zāli kopā ar Rudolfu kā tajā laikā, kad es filmēju tās divas sērijas un neesmu tagad sportā tik aktīvs kā mums ir Grijāns. Un tā kā arī zem vienu video bija komentārs, kā tad iet man basītīt, es domāju, šodien es paņemšu jūs līdzi uz vienu treniņu un uz vienu spēli, kur tad es spēlēju kopā ar komandu, ko sauc Skaistuma institūts. Cik tad reāli basketbola treniņi man sanāk nedēļā? Ja tā skatāmies, tad man sanāk treniņš apmēram katru dienu. Pirmdien es spēlēju pie šīs komandas, otrdien pie citas komandas, trešdien pie šīs, ceturtdien pie citas un piektdien ir, nu, brīvā laika treniņš. Bet īstenībā es eju tikai uz kādiem diviem treniņiem. Vai arī viens treniņš un viens spēle. Un kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka īstenībā tas ir enerģijas trūkums un laika trūkums. Tāpēc, ka darbs, YouTube un treniņu un vēl privātā dzīve saizņem pārāk daudz laika un arī vecums, protams. Un gal galā man jau patīk tikai uzspēlēt, nevis trenēties, kā jau visiem. Un gatavošanās treniņiem ir gan jau kā jau visiem pārējiem office cilvēkiem. Sēdi līdz 6:00 darbā vai līdz 6:30 manā gadījumā, apsties pulksteni, tu redzi, ka darbs ir jābeidz, un tad... Nu ko, dodamies mājās un krāmējam somu, un tad dodamies uz zāli trenēties. Kā arī, protams, pa ceļam nedrīkst aizmirst nopirkt ūdeni, jo būs jāsvīst daudz un... Dzēt gribēsies. Soma sakrāmāta, un tagad tikai jādodās ir uz zālu un jāsāk svīst. Bet tā kā ar visu to filmēšanu viss ir iekavējies, man nācās savu taksi, jo treniņi atrodas pļaujumos. Esam klāti, arī notiek treniņi, tad Rīgas pļaunieku pamatskola, laikam tagad sauc agrāk. Rīgas pļaunieku 9. vidusskola. Es zinu, ka te tūmā kaut kur arī Uldons dzīvo. Tagad, tā kā, ja Uldon, tu skaties šito, un es gatavs kādreiz uzkapāt basi pirmdienās, trešdienās, dod man ziņu, izplānosim visu. Un ko jāiet ģērbties, ka man komanda gan jau būs baigi priecīgā man redzēt, jo es treniņos neesmu bijis šajā zālē ļoti ilgi. Tā kā būs liels ovācijas ģērbtuvēs un... Viss smairīs un priecāsies, kur tad es biju pazudis. No? Šimāris, tas ir komandas kapteiņs. Diez vai. Kā diez vai? Tas ir smagākais svars mūsu komandā. Smagākais? Smagākais. Tu esi smagākais? Protams. Cik tev ir? 109. 109. Nedies, vairāk. Šorīt sveri. Ko tu sveri? Klucu vai sevi? Kotletes. Kotletes, tas jau neskaidās. Mēs esam saģērušies. Kur mēs atrodamies? Mēs atrodamies pļaunieku pamatskolā. Ko mēs darīsim? Spēlēsim basketbolu. Spēlēsim basketbolu. Kur komandas basketbolu? Skaistuma institūts. Skaistuma institūts. Kur līga, kur līga? Ekstra līga. Ekstra līga. Kurā vietā esam? Esam kaut kur pa vidu, nevar skaidri. Smaga sezona, daudz traumu, stipri pretinieki. Vienkārši pietrūkst, es jau zinu. Nu, tieši tā, pietrūkst. Protams, tā arī ir viens no maniem bijušajiem treneriem, kas mums pieskat. Tā lai mēs muļķības nedaram, pats leģenda Alds Brīdiņš. Sveiciens! Kam sveiciens? Skatītājiem! Skatītājiem, labi. Nu, prieks, ka ir čaļi, kas nāk un savā brīvajā laikā riktīgi darbojās. Tā kā kārtīgiem džekiem jābūt. Labi, bet. Davai, paldies. Jā, Alds bija mans treners kaut kāds 2-3 sezonas un savā amatieru basketbola līgā man bija prieks, viņš man paņēma. Un vēl joprojām ļauj mums te atrasties un trenēties. Un kas tie tādi ir? Šogad
labākais iespējamais sponsors uzradās. Tagad mums formas nosponsorē. Tikai iesildošās formas. Vispār baigi forši tādi čaļi un čiksas. Mums būs formatīgs. Ko viņi nodarbojās? Loģistika. Loģistika. Vadā visu kaut ko. Vadā visu kaut ko. Ja kaut ko vajag aizvadāt. Labi vadā. Labi vadā. Ja vajag kaut ko aizvadāt, tad zvaniet šitiem čaļiem. Ursus Forwarding. Tavs partneris loģistikā. Jo, zingā, atbalsts sports, mums vadīgi sporto, jūs tā, lai mēs neesam tik resni. Komandā esam slaidākie, tā kā garais gals, smags. Es domāju, labi, man jāizņo rakets. Jāmēģina aizsniegt stīpa šodien. Jā, un iesildamies un sākam treniņu. Tieši tā. Davai. Tas jau trenīts, piederās kļūtas izlabot tagad, saprast, cik slīkstais tagad. Aizbraukt mājās apcīties motivējušos video pirms spēles. Tagad ir vēl video ieraksts, tā kā es sūtīšu jums visiem, cik jūs sūdīgi esat, kur jūs mani vainojāt. Es varēšu parādīt tagad ar pirkstu varēšu parādīt, kur jūs kļūdījāties. Un tad cerēsim, kad svētdienā pacelsim spēli. Nu ko, ir pagājušas 4 dienas un tūlītās mans komandas biedrs, Edgars Zariņš mans savāks, un mēs dodamies kāpāt basi. Nu, futbolisti. Esi gatavs spēlē? Jā. Klausos tagad BBC. Nu, šodien pacelsim? Viņš jau vēl, man liekas, ir labi, ne? Viņi labi, jā. Nē, tur pietietie brāļi pretīgie? Man liekas, jā. Nu, nekas. Gaņā pacelsim.
es atradu. Čau! Rīkards nomets 10 kilo. Tu tev nākamā spēle, ja? Jū, nākamā spēle. Tu bēs? Jā, par tu bēs. Mazais šī sezonā comebacks tiek īstenots pasīšu gaidās. Tā teikt grūti atsākt. Labāk nedeikt, bet vienmēr turpināt uz prieku iesākot. Tu arī uz tam bērni viss noteikti. Es jau pieminēju, ka es neesmu bijis taviem treniņiem kādu laiku. Viņi to ir būs. Viņi nāks atpakaļ. Pēc uzvaras? Jā, izcēlām. Šitie it kā vienu gadu čempioni bija. Bija čempioni vienu gadu? Pirms šitā gada. Bet tā bija smaga spēle, bet tāds smagais svars viņiem ir. Jā, bet nu mēs ieslēdzam defense un aiziet. Jā, mums mazie paspīdē ar metieniem. Šoreiz rībīšu normāli pavācām. Zini kā, tāpat kā loģistikā visu piegādā to ir laicīgi, ja tāpat šeit aizsardzībā visi posmi nostrādāja laicīgi un viss notika. Jā, bet smaga spēle. Un tā, svētdienā mēs pavadām. Nu, jūs jau vairāk pavadat pa manīm tas svētdienas. Nekā es. Nekas, es atzīmējos, nebija sausā divi punkti. Tieši tā, tas kā ar kaut ko jau jāsāk ir. Es domāju, man kaut kā divi blociņi. 2, 4, 6. Bet galvenais, ka rībīši, lai vairāk pa 5, tas ir galvenais. Būs? Es domāju, ka būs šodien. Stāsts ar laimīgām beigām. Stāsts ar laimīgām beigām un arī tas, ka jāturpina trenēties, lai var izturēt tās minūtes, jo nu šis bija smags. Tā bija smaga spēle. No sevis personīgi varu pateikt, ēd vairāk pelmeņu. Noteikti palīdzē. Kā jā, nē, labi, ka es atnāc trīdienas treniņu, vēl ceturtdien bija spēle. Šodien bija droši labāka enerģija ar gribas spēku cīnīties. Šodien varēja paskrīt. Un es vēl iedaivoju šodien. Tas jau ir. Tas vēl otrais ir labi. Numurs. Otrais numurs. Spēlē ar otro numuru jau kopš bērnības. Baigi patīk otrais numurs. Es esmu pirmais šo treisīs Magrēdīs. Tālūk. Kaut kā tā. Tāpēc ceru, ka jums patiks šis mazais lodziņš pa manu basketbola dzīvi ar manu komandu. Ja gribat redzēt vēl līdzīgu saturu, droši sakiet. Un tad jau tiksimies līdz nākamajai reizē. Paldies. Manis tur nebūt. Yes, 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 yes